Re, viss ēters ir te! Šodien aprit 184. Gadskārt kopš dzimis publicists, valodnieks un latviešu literārās valodas pamatlicējs Jūris Alunāns, un atzīmējot viņa ieguldījumu latviešu valodas attīstībā kopš 2012. Gada, viņa dzimšanas dienā 13. Maijā tiek rīkota Valsts valodas diena. Adolfa Alunāna muzejā šodien skolēni mēģināja radīt jaunvārdus un papildināt savu vārdu krājumus ar senvārdiem vairāk TV spektrus. Latviešu valodas diena pirmo reizi tika atzīmēta 2012. Gada 13. Maijā Jūra Alunāna brāļdēla Adolfa Alunāna mājās, un arī šorīt Alunāna muzeja pagalmā pulcējas skolēni, kuri kā paši atzīst cenšas saglabāt tīru un skanīgu latviešu valodu, tomēr nevienmēr tas izdodas. Protams, tagad jau ir ienākusi tā angļu valoda un tur slēngs un visādas, ko angliski vārdus tur runā. Vajadzētu runāt tīrāk latviski ikdienā. Latviešu nacionālās dzejas pamatlicējs Jūris Alunāns, mācoties Jelgavas ģimnāzijā, zinājis 7 valodas. Studiju gados apgūtas vēl dažas. Un viņš izdod pārtulko dzejoļus un izdod savu grāmatu dziesmiņas, lai parādītu, kā viņš raksta ievadu vārdos, lai parādītu to, ka latviešu valoda ir cienīga stāvēt blakus jebkurai Eiropas tautu valodai. Protams, ka viņa devums ir tas, ka viņš ir izdomājis ievies ap 500 jaunu vārdu. Pateicoties viņam, mums ir mēnešu nosaukumi, mums ir valstu nosaukumi, mums ir tautu nosaukumi. Atzīmējot Valsts valodas dienu, arī skolēni mēģināja gan radīt jaunvārdus, gan papildināt savu vārdu krājumu ar 19. Gadsimtā lietotiem vārdiem, un tas nav viegli. Dzirdējuši esam. Visādās ir senas filmas, un tad ir šādas vārdas. Bet ir interesi noskaidrot, ko tad tas īsti nozīmē? Jā, jo es gribu zināt, kādreiz runāju latviešu, un kādi ir tie vārdi, kādus viņi izmanto ikdienā. Es domāju, tā ir iziešana no parastās ikdienas, jo stundā tas ir viens strādāt, un šeit viņi redz kaut citu un no citas skatu punktu paskatās, tāpēc ir ļoti nozīmīgi. Valsts valodas diena tiek atzīmēta Jūra Alunāna dzimšanas dienā 13. Maijā. Šogad viņam apritētu 184. Gadskārta. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.